Apustuļu darbi 28. nodaļa. Izglābušies mēs uzzinājām, ka šo salu sauc Malta. Iezemieši izrādīja mums neparastu viesmīlību. Viņi iekūra uguni, jo lija lietus un bija vēsi, un mūs visus uzņēma. Pāvils bija savācis sausu žagarklēpi, un liekot to uz uguns, kāda čūska no karstuma mugdama aptinās viņam ap roku. Iezemieši ieraudzījuši čūsku, karājamies pie Pāvila rokas, savā starpā runāja. Patiesi, šis cilvēks ir slepkava, lai gan no jūras viņš ir izglābies, taisnības dieva viņam neļauj dzīvot. Bet viņš nokratīja rāpuli no rokas ugunī, necietis nekādu ļaunumu. Iezemieši gaidīja, ka viņš uztūks vai nokritīs zemē beigts. Ilgāku laiku gaidīdam un redzēdam, ka nekas slikts ar viņu nenotiek, tie savas domas mainīja un sacīja cits citam, ka viņš ir dievs. Šajā vietā bija zemes īpašums Publijam, salas ietekmīgākajam vīram. Viņš uzņēma mūs savā namā un 3 dienas viesmīlīgi izmitināja. Publija tēvs gulē drudzī, slims ar dizentēriju. Pāvils iegāja pie viņa un pielūdzis dievu, uzlika viņam rokas un to dziedināja. Pēc tam arī citi salinieki, kuriem bija kādas slimības, nāca un tika dziedināti. Viņi izrādīja mums lielu godu, un kad mēs bijām gatavi doties ceļā, deva mums līdzi visu nepieciešamo. Pēc 3 mēnešiem mēs kuģojām tālāk ar kādu Aleksandrijas kuģi, kas bija pārziemojis uz šīs salas. Kuģim bija dievskūru zīme. Nonākuši Sirakūzās, mēs uzkavējāmies tur 3 dienas. Tad, pacēluši enkuru, mēs no šejienes aizbraucām līdz Rēgijai. Un, kad dienu vēlāk sāka pūst dienvidvējš, mēs jau nākamajā dienā nonācām Puteolās. Tur mēs sastapām dažus brāļus, kas mūs aicināja 7 dienas uzkavēties pie viņiem. Un tad mēs nonācām Romā. Brāļi par mums dzirdēdami bija atnākuši pretī līdz pat Apija laukumam un 3 tavernām, lai mūs satiktu. Brāļus ieraudzījis, Pāvils pateicās Dievam un jūtās stiprināts. Kad ieradāmies Romā, Pāvilam atļāva dzīvot atsevišķi kareivi uzraudzībā. Pēc 3 dienām viņš saicināja jūdu ievērojamākos vīrus, un kad tie bija sapulcējušies, sacīja. Brāļi, es kā gūsteknes esmu atvests no Jeruzālemes. Es neko neesmu nodarījis pret tautu vai tēvu paradumiem, un esmu nodots romiešu rokās, kuri šo lietu izmeklējuši gribēja mani jau atlaist, jo tie neatrada nekādu vainu, ka mani būtu jātiesā ar nāvi. Bet tā kā jūdi tam pretojās, biju spiests piesaukt Cēzaru, taču ne ar nolūku apsūdzēt savu tautu. Tādēļ es jūs esmu aicinājis, lai jūs redzētu un aprunātos, jo es šajās važās esmu kalts Izraēla cerības dēļ. Tie viņam sacīja. Mēs neesam saņēmuši no Jūdejas nekādas vēstules par tevi. Nez arī kāds brālis ir ziņojis vai runājis par tevi ko ļaunu. Mēs tikai vēlētos dzirdēt tavas domas, jo par šo sektu mums zināms vienīgi tas, ka visur pret to ceļas daudz iebildumu. Tad noteikuši dienu tie sapulcējās viņa apmešanās vietā vēl lielākā skaitā. No agra rīta līdz vakaram viņš tiem liecināja un skaidroja Dieva valstību. Gan no Mozes bauslības, gan no praviešiem viņš centās tos pārliecināt par Jēzu. Daži viņa stāstījumam ticēja, bet citi ne. Nevarēdam savstarpēji saprasties, viņa izklīda pēc tam, kad Pāvils viņiem bija sacījis šādus vārdus. Svētais gars ir pareizi sacījis caur pravieti Jesaju stēviem. Dodies pie šīs tautas un saki, klausīdamies jūs klausīsieties, bet nesapratīsiet, un skatīdamies jūs skatīsieties, bet nesaskatīsiet, jo raupjas kļuvušas šo ļaužu sirdis, un viņu ausis ar grūtībām sadzird, un savas acis viņi ir aizdarījuši. Kad tik ar acīm neredzētu un ar ausīm nedzirdētu, nedz ar sirdi saprastu, nedz atgrieztos, lai es varētu viņus dziedināt. Un nu, lai jums ir zināms, šo pestīšanu Dievs ir sūtījis pagāniem. Viņi to arī dzirdēs. Pilnus 2 gadus viņš pavadīja savā īrētajā mājoklī un uzņēma visus, kas pie viņa nāca,
sludinādams Dieva valstību un drosmīgi un netraucēdam mācīdams par kungu Jēzu Kristu.